Gandrīz katrs trešais smēķētājs mēdz savu izmēķi nomest tam nepiemērotā vietā. Tādā veidā ik gadu dabā nonāk vairāk nekā 100 tonnu šādu atkritumu. Lai rūpētos par vidi un mazinātu piesārņojuma sekas, Latvijā jau vairākus gadus darbojas ražotāju atbildības sistēmas, un tās paredz ražotāju vai importētāju atbildību par atkritumiem, kas rodas pēc to produktu kalpošanas laika. Tagad atbildība par savu produktu radītajiem atkritumiem būs jāuzņemas arī uzņēmumiem, kas ražo vai importē tabakas izstrādājumus, kas satur filtru – cigaretes, cigareles, karsējamā tabaka un citi. Mēs pilnīgi apzināmies, ka šie jautājumi ir jārisina. Un industrija, kā jau es minēju, jau ir iesaistījusies šo problēmu risināšanā un arī finansēšanā. Sistēma paredz, ka tabakas uzņēmumiem nāksies pašvaldībām finansēt nomesto izmēķu savākšanu un to apsaimniekošanu, kā arī atbalstīt speciālu atkritumu urnu izveidē. Pašvaldībām reizi pusgadā būs jāsniedz atskaites, kur un cik daudz nauda iztērēta. Tabakas produktu importētājiem nāksies ik gadu veidot vismaz 4 informatīvas kampaņas par pareizu izmēķu izmešanu, kā arī savās tīmekļa vietnēs ievietot informāciju par publiskās vietās pieejamām urnām. Rezultāti par sistēmas panākumiem gada pirmajā pusē būs zināmi augustā. Skatoties jā, par sistēmu, kā teiksim, vai viņi strādās vai nestrādās, to noteikti mēs redzēsim kā pirmo gadu, kādi būs rezultāti, bet noteikti es redzu, ka tas ir solis pareizajā virzienā. Pirmais sistēmas gads 5 tabakas izstrādājumu importētājiem Latvijā visiem kopā varētu izmaksāt ap 700 tūkstošiem eiro, jo jāizveido infrastruktūra. Taču pēc tam izmaksas varētu būt ap 400 tūkstošiem. Tas, cik katra pašvaldība saņems, būs atkarīgs no iedzīvotāju skaita tajā. Skaitļi ir provizoriski, tie noteikti ņemot vērā pašvaldību izmaksas atkritumu savākšanā un apsaimniekošanā. Artūrs Oļševskis, Ivors Žepickis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.